Čau, te Niks kopā ar Reini. Čau, Reini. Čau, Niku. Reins tā kā vada uzņēmumu, kas saucās Applewood, un Reins palīdz, kā tu saviem vārdiem teikt, ko jūs darat? Mēs palīdzam uztaisīt garšīgākas vakariņas vai barbecue pasākumus unikālākus, varētu tā teikt. Jā, stilīgi. Mēs sākām sadarboties pirms nedēļas, un vienkārši Reins ir ritīgi interesants stāsts, jo varbūt pastāsts, kas notika, varbūt kā mēs tā kā iepazināmies, un tad, ko mēs izdarījām, apmēram. Mēs jau bijām kādu laiku, jau sen pazīstam, bet nu tā, ne, bija darba attiecības vairāk, un tad tā kā es uz ģimeni pazinu, es netīšām vienkārši uzklikšināju feisītī uz postu, kur tu esi ar sievu. Es domāju, o, tiešām, vai tas ir tā kā reklāma, un tā nereklāma piesaistīja tieši manu uzmanību par to, ka dot, nu, ka vajadzētu uzklikšināt, un attiecīgi uzreiz man bija tā kā tas uzņēmums, es domāju, ka nu vajadzētu pamēģināt, es zināju, ko jūs to tā kā darat. Nu, gribēju uzzināt vairāk, jo bija kaut kāds vairākas idejas, citi cilvēki un uzklikšināju. Ļoti ātri viss notikās. Nākamajā dienā atbraucu pie jums. Man pastāstīja, ieteica, ko darīt. Un es ātri norēģēju un ātri, tā kā es uzskatu, paklausīju jūs un bum. Un sanāk, Reins atbraucu. Viņi uztaisīja 24 stundu laikā šo mājaslapu, kas ir ļoti, man liekas, stilīga, forša. Varētu apsies Applewood.lv. Saistībā ar pārdošanu, varbūt cik pirms tam bija krāsnes pilna, mēs te piefilmējam arī krāsni, cik bija pirms tam, un kas tagad ir kā ar marketingu, ko var panākt? Nu, sākumā jau bija tā, ka mēs tā kā tendējāmies vairāk uz draugu loku sākumā, tā kā mūs neviens nezin, un tad pēc kaut kāds trešās, šitā ir piektā reize, ka mēs to daram, pēc trešās reizes es sapratu tā, draugu lokas sāk nedaudz sašaurināties, un tas, nu, tas nav bizneses, tā kā. Un tu domājam, kā dabūt tos cilvēkus klāt. No sākumā mēs būstojām tos pasākumus. Jā. Es redzēju, ka tu teici, ka tas nav pareizi, un teici, saprotu, ka tas ir galīgi, nu kā ne, tas strādā, bet tas nenes tik lielu efortu kā jūsu darbs iesaistīties, un jā, un tad mēs nevarējām dabūt vienu pilnu krāsni. Mēs atnācām pie tēmu un runājām par to, ka nu, būtu kruti paaugstināt to līdz pilnai krāsnī. Jā. Tagad ir tā, ka mums ir divas nedēļas laikā. Jā. Nedēļas laikā mums ir divas krāsnes, un var redzēt pēc viss, kad tas celsies augšā vēl. Stilīgi. Varbūt mums Reini gribētu parādīt to Shopify, kā tas izstāsts, kad reāli nāk iekšā visu laiku pasūtījumu, katru dienu. Un principā Reini ir uztaisīta sistēma, kā viņi reklamējās, un visu laiku tas noteikti tagad katru dienu. Nu, jā, tad ir Shopify programma, kas savienot ar, nu, tā ir mana mājaslapa, un viņiem ir attiecīga programma, kur dienas laikā vienkārši nāk iekšā katru dienu pasūtījums, un es redzu visus tos pasūtījumus. Tas ir nedēļas laikā 50 pasūtījumu. Jā, tikai laikā. Caur Facebook. Un caur reklāmām, caur sistemātiskām. Nu, caur sistemātiskām reklāmām par to, ka tas viss ir pareizi. Pirms tam, tā kā mēs būstojam, no būsta mums bija 4 pirkumi. Jā. Bet man liekas, ne tikai tas būsta, bet tā sistemātika, ko jūs pastāstījāt, ka vajag uz pārdošanas lapu, kas manā gadījumā ir man mājaslapa, kurā ir uzreiz uz produktu, un tas uzreiz tā kā sakārtoja tās visas lietas. Ko laikam, man liekas, ikdienā, ja tu gatavo, tu nezini, ja tu cel māju, tad tu arī to nezini katrs savā jomā speciālists, un tu tajā ziņā mums vajag palīdzējumu pastāstīt. Ko mēs Reinerbūt palīdzējām izdarīt tā praktiski? Kas bija tas rezultāts, ko mēs palīdzējām iegūt un panākt? Lielākais iegūms bija jau izveidot sistēmu un caurskatāmību par to, ka katru dienu mēs redzam par to, kā mums aug pasūtījumi, pirkumi, un tur var jau redzēt, kurās dienās, un mēs esam gatavi, kurās dienās būs vislielāk, ja tur ir no 15 līdz 30 pasūtījumiem vienā dienā, un tas ir tā, ka viņi nāk, pirms tam mēs to nevarējam. Un cik jūs šobrīd investēt reklāmā? Cik ir dienas budžets? Dienas budžets tikai 20 eiro. Jā. Un ko Niks par to saka? Vajag sotaku. vajag vairāk investēt. Super. Un arī Reini, piemēram, viss tā kā ir ieviesies tā kā sistemātiski, vienkārši tad var tērēt reklāmā, tāpat kā mēs tērējam, tāpat kā mūsu citi klienti, ka tu var investēt reklāmā konkrētu summu un nopelnīt vairāk. Mums tas teiciens ir parasti investē vienu, nopelni divus. Un tā kā Reini piemērs ir labs piemērs, ka tas tā arī notiek. Es varu pateikt par to, ka mums bija no sākuma bail. Mums Niks teica, liekat 4 reizes vairāk nekā jūs liekat tagad. Es saku, tu galīgi straku 4 reizes vairāk, es taču neatpelnīšu to visu, tas nav iespējams. Mēs ieguldījām 4 reizes vairāk, mēs dabūjām 10 reizes atpakaļ. 10 reizes atpakaļ. Tā kā nav 1:2, ir 1:10. Un tagad ir problēma, kad vajadzēs vairāk krāsnes, varēs? Tā kā vairāk krāsnes. Jā, tur varēs redzēt video rulītī par to, ka mums sanāca tik daudz pasūtījumu, bet mēs nenolagojām, mēs neapstājāmies, mēs izdomājām uzreiz rezerves plānu, mēs pajautājām mūsu draugiem,
Un šoreiz mēs kūpinājām divās dažādās vietās. Bija mans kolēģis, kurš kūpināja cūku vienā kūpinātavā un es lielo otrā, tāpēc mums vienkārši fiziski nepietika visam vietu. A kas ir šitas? Kur Reins atnes šito? Kas tāds ir? Tas ir ar to, ko mēs atšķiramies. Tā ir ābeles malka, ar kuru mēs uzturam dūmu. Karstums nāk no alkšņa, bet saldais dūms nāk no ābeles malkas. Un ar to mēs atšķiramies, jo pārsvarā viss kūpinā ar alksni, un okay. Lai būtu kaut kāda atšķirība attiecīgi. Bet nu ne jau tikai ar to mēs atšķiramies, arī tas produkts, kā mēs viņu lulojam, apstrādājam, katrs tas gaļas gabaliņš ir ar mīlestību aizsūtīts tur tālāk. Varbūt pēdējā lieta, kam tu vispār ieteiktu, tā kā, nu nezinu, griezties pie ot, mums, kas palīdzētu, mēs varam marketinga sistēmām, kam tu varbūt ieteiktu, kā tev liekas? Es neteiktu, ka tur ir kaut kāda grupa, kas jums var palīdzēt. Ja man no sākuma likās par to, ka to var, jūs varat palīdzēt vairāk tikai kaut kādiem pakalpojumu sniedzējiem, es nezinu, tur kaut kādam jogas skolotājiem un tā kā piesaistīt, un es nevarēju saprast, kā varētu tā kā food and beverage tā kā iesaistīt. Es kļūdījos smagi un es sapratu par to, ka to visu var izdarīt un var piesaistīt. Principā es teiktu, ka jebko. Pareizi vienkārši sistemātiski visu saliekot pa plauktiņiem. Un Reins arī, piemēram, izteikti dara to, ka, piemēram, daudz nedara. Viņiem mājaslapā tā, kad ir tas uzsākt pirkumu, tūlīt būs atmaksa un pabeigts pirkums. Un Reins arī tiem zvanīja, kas nepabeidza pirkumu, bet uzsāka viņu un atstāja savu kontaktu informāciju. Viņš uzzvanīja, aprunājās un īstenībā dabūja pirkumu, ko daudz nav gatavi darīt. Bet tas ir ļoti forši, ko Reins izdarīja, tāpēc nu, mums tas liekas liels prieks par to. Daudziem arī, kad viņi pirms sāktu, viņiem ir tās bailes, ka es nezinu, kas notiks tagad. Un tā kā, ko tu teiktu tiem, kas baidās? Bet citi, jo jūs nenobaidieties, bet citi baidās. Ne, man jau liekas par to, ja tu esi gatavs uztaisīt savu biznesu, ja. Tad tu jau esi savā kaut kādā iekšēnē kaut kā haizivs, kur ir gatava peldēt starp mazajām ziltiņām un maukt. Un tad, nu, vienkārši man liekas, ja tu nebaidies un tu dari, un tikai darīšanas, nu, ja tu dari, tad tikai tad tu saproti kādas kļūdas un ko tu vari un ko tu nevari. Ja tu baidīsies, tad nekas nenotiks. Slikti. Rīdī, liels paldies, Reinim, mēs tu iesim sapakot, un tad Reins viņš šodien arī visu piegādās. Slikti.